Jebkurā gadījumā, jebkuram skolēnam pavērt savu redzesloku ārpus mazliet ierastā, mazliet ārpus stundas, ārpus interešu izglītības pulciņiem ir ļoti, ļoti svētīgi. Un šajā gadījumā tas ir ļoti vērtīgi, tāpēc, ka mākslinieki atbrauc pie mums uz skolu. Mums ir jānoorganizē mācību procesu tā, lai mēs varam organiski tajā iekļauties. Es aicinātu skolotājus šo te procesu izvērtējot, iepazīties ar piedāvājumu, nebaidīties sazināties ar konkrētā kultūras pasākuma producentiem, izzināt, uzdot jautājumus, lai konkrētais Latvijas skolas piedāvājums kļūtu par reālu vajadzību piedzīvojumu tiem bērniem, kas tieši tur un tagad tāpat šo te bauda. Pavisam ideāls bija Latvijas arhitektu savienības organizētās nodarbības, kurā trīs nodarbību laikā skolēni mācījās gan sadarbības prasmes, gan attīstīja radošumu, gan viņiem bija jāmācās argumentēt savu viedokli. Tīri arī tādas praktiskas lietas, kas saistās ar mākslu un tehnoloģijām, un to visu saliek kopā vienā nodarbībā. Mēs izveidojām skolnieku, pētnieku, pilsētnieku, un tas viss ir rezultējies, ka 2015. gadā mēs izdevām savu metodisko materiālu, kurā ir iekļautas vairāk par 20 metodēm saistībā ar arhitektūru, kur mēs apskatām arhitektūru kā mākslu, arhitektūras pamatīpašības un arhitektūru pilsētvidē, izturība, skaistums un liederība. Un caur šo prizmu mēs mēģinām arī bērniem mācīt par arhitektūru, par apbūvētu vidi, un to visu sasaistam ar cilvēcību, ar iemaņām sadarboties, ar iemaņām atvērt savu radošo potenciālu un ar iemaņām kritiski domāt. Un tad, kad mēs izveidojām šo internetā, ievietojām savā mājaslapā šo metodisko materiālu, tad mēs vienmēr zinām, ka ja kādu skolotāju interesēs kaut kas no tā, ko mēs darām, viņš ne tikai iedvesmosies no tās nodarbības, bet viņš arī varēs paskatīties. Ja skolotāji nepieies ļoti nopietni pirms un pēc aktivitātēm, tad īsti skolēns nesapratīs, ka viņš šī pasākuma laikā vai teātra izrādes laikā vai nodarbību laikā, ka viņš mācās. Un skolotājiem ir jāiemāca viņam saprast, kā viņš mācās. Jo bieži vien bērni uzsver, ka mācības tās ir tikai stundas un stundā mācīties, bet ka viņi var mācīties arī neformālā veidā, tas ir skolotāja uzdevums palīdzēt viņam to saprast. Ir jāapzinās tā bērna vecums un tā auditorija, kam mēs ko runājam, un noteikti, piemēram, kaut kādām koncertu lekcijām, tam tomēr jāiet mācību procesā un jārada ir interesi bērnā par to, par ko mēs stāstām vai ko mēs rādām vai ko mēs dziedam, spēlējam. Jo viss sākas, ja tas ir interesanti, aizraujoši, tad tālāk nāk izzinošais moments, gribas iet dziļāk, gribas iet tālāk. Un šiem pasākumiem, manuprāt, visiem būtu jābūt tieši tādiem, kas aizrauj, kas liek interesēties un domāt un darīt kaut ko tālāk. Mēs pavisam skaidri un diezgan mērķtiecīgi domājam arī par to, kādas tad ir pedagogu vajadzības, kā pedagogam palīdzēt šo te Latvijas skolu somu izmantot kā instrumentu no to pedagoģisko un kultūra izglītības mērķu sasniegšanai. Un tas ir pedagogu profesionālās pilnveides jautājums, kādā veidā būtu īstenojama tieša sadarbība starp pedagogu un kultūras darbinieku, kā šis process varētu kļūt par vienotu, un ko darīt pirms un ko darīt pēc.